Kaspar un Daina bērni paši neaug. Paši neaug. Kā viņš izaug? Režīms un disciplīna. Nu, tas jebkurā, ne tikai sportā. Ne, nu, konkrēti izdarīt darbiņu noteiktā laikā un uzņemties atbildību par padarītu. Tā ir. Jā, to mēs laiku visiem bērniem esam mācījuši. Visiem trijiem bērniem esam mācījuši. Režīmam ir jābūt. Nu, mēs izspēlēsim Mogo erudīcijas spēli.